pusaudžu miega ilgums kā sabiedrības veselības problēma ir identificēts jau 19. Gadsimtā. Literatūrā mēs atrodam, ka nepietiekams pusaudžu miega ilgums saistās ar kopumā sliktākiem veselības rādītājiem, ar sliktāku dzīves novērtējumu kā tādu, biežāku traumatismu, nomāktību, depresīviem traucējumiem. Būtiski atzīmēt, ka nepietiekams miega ilgums pusaudžu vecumā ir arī ar tālajošām sekām, atstājot efektu arī uz pieaugušā vecumu un veidojot sliktākus veselības iznākumus arī pieaugušo vecumā. Tādējādi nepietiekams miega ilgums pusaudžu vecumā pārliecinoši ieņem vietu starp būtiskiem veselības apdraudējuma faktoriem. Kāds tad ir pietiekams miega ilgums pusaudžu vecumā? Vēsturiski rekomendētais miega ilgums vienmēr ir pārsniedzis faktisko. Un jāteic, ka pēdējo 100 gadu laikā pusaudžu miega ilgums vidēji ir sarucis par vairāk kā stundu, kas noticis galvenokārt dēļ ar vien vēlākiem gulētiešanas laikiem, kamēr celšanās laiki ir palikuši relatīvi nemainīgi. Mūsdienās, saskaņā ar ASV Nacionālā miega fonda datiem, pusaudžiem tiek rekomendēts vismaz 7 stundu ilgs miegs, un tas ir absolūti minimums. Optimāli mēs runājam par 8 līdz 10 stundu ilgu miegu. Jaunākie starptautisko pētījumu dati liecina, ka vidējais pusaudžu miega ilgums pusaudžiem Eiropā svārstās no caurmērā nepilnām 8 līdz 9 stundām. Latvija šajā salīdzinājumā ieņem otro vietu ar otro īsāko pusaudžu miega ilgumu, kas ir 7 stundas un 53 minūtes vidēji. Turklāt satraucoši ir tendence, ka Latvijā teju katrs piektais Latvijas pusaudzis nesasniedz rekomendēto minimālo 7 stundu miega ilgumu. Miega ilgums pusaudžu vecumā ir būtisks jautājums, jo šis ir vecuma posms, kad notiek nomoda miega cikla pārbīde uz kopumā vēlāku laiku. Šeit savu lomu spēlē ne tikai bioloģiski un fizioloģiski faktori, bet arī tas, ka pusaudžu vecumā mazinās vecāku kontroli pār pusaudžu gulētiešanas laiku, tāpat ar vien pieaug vienaudžu nozīme un arī dzen komunikācija ar šiem vienaudžiem. Ar to saistīt lielā mērā mainās arī elektronisko mediju lietošanas paradumi, kā arī noteikti ir minami dažādi ar skolas vidi un mācību procesu saistīti stresori. Šie un vēl citi faktori var veicināt grūtības vakaros iemigt vai arī uzturēt miegu nakts laikā vai arī pārlieku agru pamošanos no rīta, kad tas vēl nav nepieciešams. Rezultātā konfliktējot ar vēl aizvien agriem celšanās laikiem, tas saīsina kopējo miega ilgumu un nedēļas griezumā var radīt būtisku miega iztrūkumu. Interesanti atzīmēt, ka pusaudži, kas arī nav iesaistījušies nevienā ārpus skolas organizēto aktivitāšu veidā, šiem pusaudžiem ir lielāks risks nepietiekamam miega ilgumam. Tāpat laikā tie, kas savā istabā kopā dzīvo ar vēl kādu ģimenes locekli, piemēram, brāli vai māsu, šiem pusaudžiem vērojams mazāks risks nepietiekamam miega ilgumam. Ir svarīgi laikus pamanīt un palīdzēt risināt pusaudža miega problēmas. Ir vairāki indikātori, ko viegli spēs pamanīt gan vecāki, gan skolotāji. Protams, miegainība dienas laikā ir tikai viens no tiem, bet šeit minami būtu arī vieglāka aizskaitināmība, agresivitāte vai gluži pretēji nomāktība, tāpat arī sūdzības par kopumā sliktāku pašsajūtu vai dažādām somatiskām sāpēm. Šie visi faktori būs tāds pirmais signāls, kad šeit varētu būt problēmas. Atsevišķos gadījumos sekas var būt jau arī sēkņu pasliktināšanās skolā. Lielākajā daļā gadījumu miega higiēnas paradumu pārskatīšana būs pietiekams un efektīvs risinājums. Tomēr, ņemot vērā ar miega ilgumu saistīto faktoru dažādību un to savstarpējo saišu komplekso dabu, nereti arī pusaudža miega problēmu risināšana var prasīt kompleksu pieeju. Svarīgi atcerēties, ka nepietiekams pusaudžu miegs var būt indikators arī nopietnākām psihiskām vai somatiskām problēmām.